Man tā liekas, ka man jau gulta kāds grib ielīst un pārbaudīt, ko es tur daru. Šogad pirmajos 9 mēnešos Latvijā piedzimuši 10822 bērni. Tas ir par gandrīz 2000 mazāk kā šajā laika posmā pirms gada un ir vismazākais jaundzimušo skaits pēdējos 100 gados. Tik maz bērnu kā šogad nedzima ne otrā pasaules kara laikā, ne okupācijā vai trauksmainajos 90. Lielais jautājums – kāpēc Latvijā nedzimst bērni? Tendence demografiskā, jā, viņa jau nav pirmo gadu, jā, diezgan sen, nu, gadus 20 noteikti, jā, mums ir krītums, bija mazliet pacelums, tur, man liekas, pie 2008, nu, pirms krīzes, jā, vai vienkārši viņa lēnāka bija, bet principā viņa ir tāda. Ko no tā var secināt? Nu, tad droši vien, ka jāpadomā par to, kas ietekmē demografisku situāciju. Nu, vai kas ir vajadzīgs ģimenei, vai kas ir vajadzīgs sievietei, lai dzemdētu bērnu, jā, un vīrietiem, lai viņam būtu bērni. Es domāju, mēs varam sadalīt to, nu, nosacīt, protams, uz trīs daļām. Tā ir, pirmkārt, es domāju, labklājība, jā, tāda ir vajadzīga stabilitāte, nu, un, protams, ir vajadzīga brīvība. Es sevi varu nolikt, teiksim, šodienas jaunas ģimenes vietā, jā, un padomāt par stabilitāti. Nu, skatāmies, kas, nu, kā mums tā situācija izskatās, jā. Nepabeigta reforma, jā. Es šodien nezinu, dzīvojot kaut kādā mazpilsētā, jā, es nezinu, man skola būs blakus vai nebūs man skolas blakus. Ģimene ir vajadzīgs mājoklis. Ja? Es nezinu, cik man maksās kredīti hipotekārie, ja rītdien, vai es varēšu to samaksāt, vai es nevarēšu to samaksāt. Ja, nu, un es domāju, ar tiem diviem jautājumiem jau pietiek, ka tu varētu vēl pielikt. Katru dienu es dzirdu, varbūt mani turmēr atlaidīs, jā, nu, samazinot štatu vai mainot kaut kādu struktūru, bērnu es nezinu, kur es mācīšu, un māju es nezinu, kā es apmaksāšu, runāt gan par kredītiem, gan par tiem komunāliem maksājumiem. Es saprotu, ka man daudzi nepiekritīs, bet es tomēr domāju, ka šodien, nu, ja mēs runājam par brīvību, tad tāda materiāla brīvība, teiksim, mums pēc manām domām sašaurinās. Nu, bankas ar ieņemu dienestu, man tāda sajūta ir, ka sen jau mans kabatas, kas saka, ir izpētījuši un zina labāk par mani, kas man kur ir. Jā. Nu, tas ir no vienas puses, no otras puses, protams. Nu, visas diskusijas skaļas un publiskas par ģimenes dzīves demokratizāciju, kurš ko nedomātu, es nedomāju, ka tas nes to labumu, ja, ka tas iet uz labo pusi. Nu, ja materiālo situāciju es jūtos tā, ka man jau izkratīt skabatas, tad šodien man tā kopēja situācija un kopēja tās diskusijas man tā liekas, ka man jau gulta kāds grib ielīst un pārbaudīt, ko es tur daru. Es arī gribētu zināt vispār, ko manam bērnam mācīja skolā. Ja, kaut kam es piekritu, kam es nepiekritu, nu, bet vienalga. Ja, tā samazinā arī brīvību. Nu, vot tā es skatos uz šodienas demografisko situāciju. Es īsti neredzu nekādas īpaši, kā saka, nopietnas iespējas to mainīt, ja mēs nemanīsim principā savu dzīvi, savu attieksmi pret ģimeni un protams, nedarīsim visu, lai labklājību, kā saka, uzlabotu.